cosa è sasso? Jā, nu, ko lai es par sevi saku, es pat neatceros, kā tas notika, ka es sāku zīmēt. Jo visa apkārtā atmosfēra bija tikai saistīta ar mākslu, un tā kā es būtībā mākslā piedzimu, un no mākslas tā kā es iznācu. Un man nebija citas iespējas, es jau man bija sapņi, es gribēju būt astronoms, un toreiz bija tāda, nu, visādas kino rādīja filmas tur par, nu, par kaut kādiem ceļojumiem, un tā, tad es gribēju būt ceļotājs vai kaut kas, bet, vai ķīmiķis, bet tas viss tika kaut kādā veidā, ne jau mākslīgi bremzēts, bet pilnīgi loģiski man aizvirzīja ielika Rozentāla mākslas skolā, un pēc tam automātiski iestājos mākslas akadēmijā, absolūti nezinot, vai man ir talants vai nav. Nu, tā tas sanāca. Un tikai kaut kur akadēmijas pēdējos kursos, tad es sāku saprast, jā, nu, kad es kaut ko esmu atradis, ka tas ceļš varbūt būtu pareizais. Un toreiz jau tomēr bija sabiedrībā diezgan māksla un mākslinieks, tā bija tāda prestīža lieta. Es sapratu akadēmijā pēdējos kursos, jo viņš bija diezgan sarežģīts tas ceļš. Vienreiz no akadēmijas man izmet ārā vēl ar dažiem kolēģiem, jo mēs pārāk viegli bijām tikuši akadēmijā, un mēs to akadēmiju tā pārāk viegli arī ņēmām. Un tā kā mūs izmeta pēc pirmā kursa. Un pēc tam paņēma atpakaļ, un tad es ar vienu kolēģi, nu, gribējās kaut ko vēl, un tad mēs izdomājām, ka mēs brauksim uz Sibīriju meklēt laimi. Un tad paņēma akadēmisko gadu, tā kā man un vienu gadu, un tad nodzīvoju Novosibirskā diezgan ilgi, tādā Akadēmu Gorodok saucās. Nu, ļoti interesanti tā dzīve tur bija, nu, bet tas ir atsevišķi stāsts. Tur ar mākslu tā kā maz sakara. Nu, lai gan mums tā doma bija taisīt kaut kādas milzīgas haltūras, apgleznot kaut kādas hidroelektrostacijas sienas vai, nu, milzīgas pano, bet, nu, tur bija sava, nu, sava sibīriešu mafija, bet šovam ļoti laipni un viss, bet, nu, tas viss beidzās, ka mēs uztaisījām vienai rotaļu hokeja kastei kaut kādu iepakojumu un tā. Bet, nu, dzīvojam, tā teikt, cepur kūdam tajā Akadēmu Gorodok. Starp atomfiziķiem un tā. Un, nu, pēc tam brauc atpakaļ, stājās akadēmijā. Un tad pārgāju uz scenogrāfiem, kas bija ļoti interesanti, jo tur visi mācījās no dažādiem kursiem, mācījās vienā telpā. Tur bija Blumbergs, kas bija atnācis no armijas, kas bija vecāks, Blumbergs Ilmārs. Tad tur Freibergs savukārt ļoti jauns jau bija pasniedzējis. Andrs Freibergs, nu, tāds mūsu korifejs scenogrāfijas pilārs. Gunārs Zemgals bija pasniedzējis. Un tur bija interesanti uzstādījumi, tādi ļoti neparasti uzstādījumi. Piemēram, mums bija jāglezno viena glezna bija tā kā Modigliāni stilā, tad tur tādā stilā, tad tur sēdēja mums Romas pāvests priekšā visā ar teātra kostīmiem. Citos kursos bija garlaicīgi. Nu, citās nodaļās gleznotnē tā. Pie mums bija interesanti. Nu, tā es beidzu, un beidzu bez tam ar multifilmu, kas arī bija tāds pavērsiens, jo man uzaicināja, un es tur izturēju tādu nelielu konkursiņu, kādā 70. Gadā laikam, jā, un Ziloņi un Zaķi, Pieci kaķi tādas, un rekāds gadījums, trīs tādas multifilmas uztaisīja kā mākslinieks. Nu, viņas aplikācija filmas tādas. Un beidzu ar skicēm no vienas no šīm filmām. Tā kā, nu, tā.
nu, es ietu vai nu par ekonomikas līniju, pa banku līniju, vai es varbūt, kad ietu uz drošības komiteju strādāt, jo tā kā es redzu pēc pieredzes un tā paskatoties, kad šie cilvēki tagadējos apstākļos ir sasnieguši visvairāk. Teiksim, viņi, ja tā varētu teikt, viņi dzīvo komunismā. Ja, nu. Nu, viņiem komunisms ir tāds, ja nekas netrūkst, ja tu pilnībā var apmierināt savus garīgās un savus visas tās spējas. Tā kā, nu, tās tādas jomas, bet nu, tas ir, zinamā mērā, ar humoru, es to saku, tie nopietni tā. Bet, nu, katrā ziņā... Ja man būtu 18 gadu un es neko nezinātu, tad droši vien es sāku tieši tāpat, bet ja man būtu 18 gadu un es zinātu visu savu, tad es kalkulētu, jā, tad es kalkulētu un domātu tā, lai, nu, lai es varētu realizēt savas un savu visu tuvāko cilvēku, tās vēlmes uz visaugstākā līmeņa. Nu, teiksim tā, arī radoši. Nu, ko es gribētu, varbūt, ka es gribētu būt slavens rakstnieks, varbūt es gribētu būt slavens kinorežisors, tas ar mani ir kaut kā, bet to jau nevar tā. Tās ir jomas atkal, ko tu nevar izplānot. Tā kā tas jautājums ir diezgan arī pārāk plašs. Tā man skaitās ļoti svarīga bilde. To es pats gleznojis, bet tā nav manas izdomāt, tā ir kopija. Tā ir viena no vecā tādām ikoniskākām gleznām. 20... Jā, tur nevar redzēt, bet kaut kādā 23. Gadā gleznot. Bet, diemžēl, apstākļi spiesti. Mēs bijām viņu no savas mājas kolekcijas pārdot. Un tad es uzgleznoju, uzskatīju pa savu pienākumu, uzgleznot kopiju. Un sevi arī gribēju pārbaudīt tādā veidā, jo es nekad nebiju tādas īstas kopijas gleznojis, un es to spēšu. Tik realistiski, un nu, tomēr mēnešu laikā es viņu uzgleznoju, bet savukārt tas man ierosināja atkal savā glezniecībā izmēģināt tos paņēmienus, un vienkārši es viņus, nu, tad te var redzēt, tur ir viena glezna tāda un vēl viena glezna, kur ļoti daudz ir it kā līdzīgas formas un līdzīgi glezniecības paņēmieni. Tā kā tas man savā ziņā ļoti ietekmēja. Pilnīgi vientuļš. Visi tuvākie jau ir jau citur lielajās tajās darbnīcās mākslinieki. Jo, nu, tā nu ir sanācis, ka nu, ar Blumbergu man bija ļoti labas attiecības. Nu, kaut kur līdz akadēmijas beigšanai vēl tālāk, tad man bija Georgs Smelters ļoti labs draugs un nu, tie man bija tādi dombiedri. Nu, vēl bija Cēs mākslinieks Pēters Rozenbergs, tāds ļoti tuvs draugs, bet nu viss kaut kā aizgāja. Jā, zinamā mērā tā ir taisnība, jo Boris Bērdiņš jau bija teicis, ka mākslinieki dzimst kompānijās, un tās kompānijas arī mēs varam tā redzēt, ir tādas paudzes, nu, teiksim, tur Sandra Krastiņa, Edgars Vērpi, Ilter, un tā tālāk, tā ir viena kompānija, tad mēs bijām viena cita kompānija, kas faktiski viņi vairāk, nu, neteiksim tā uz glezniecību, bet mēs bijām tāda plakātista kompānija. Un jā, viens otru papildinot, nu, tāds viss tur veidojās. Un
ar, par plakātistu arī kļuvu vienkārši nejauši. Tas, mans draugs Georgs Smelters teica, nu, pamēģini to arī, nu, jo tur viņš un vēl kādi tur piedalījās plakāta izstādēs. Un tad, tad es pamēģināju, un tas pirmais plakāts bija arī kaut kur bez mazas akadēmijas, kur pēdējā gadā mēs, jā, vai es pat neatceros tāds, cilvēks divus mūžus nedzīvo, tāds pretalkohola plakāts, mēs ar vēl vienu kolēģi tādu, Adolf Grinberg, ar to pašu, kur mēs bijām Sibīrijā, uztaisījām. Un tad, tā, tā ir fakti, man pirmā izstāde šo plakātu. Cilvēks divus mūžus nedzīvo, jā. Jo plakāts atbild arī manā, manai, teiksim, tādai iekšējai, nu, iekšējai noskaņai. Un iekšējai, jo vienmēr... Es esmu bijis, zinamā mērā, tāds anarchists, un, zinamā mērā, es daudz esmu ietekmējies, lasījis tur bibliotekā, lasījis Kropotkinu, tur Prudonu, visus tos klasiķus, anarchismu klasiķus, un tā tālāk, respektīvi pa tādu, es esmu bijis par absolūtu brīvību, par absolūtu taisnību, par absolūtu taisnīgumu, un tā tālāk. Un tāpēc arī, teikam, tā kritika, ja, nu, jebkuras vāras kritika, ja, tā man ir asinīs. Es nezinu, vai tā ir man mantota, varbūt, varbūt no tēva, aktiera, kas var bija diezgan tāds, nu, as pret visu. Bet tā man ir iekšā, un, un jebkura netaisnība, jeb, jeb, viss es gribu kaut kā manifestēt, nu, tajā, ko es māku. Tas ir respektīvi, nu, gleznā vai plakātā, bet par cik gleznā to var izdarīt daudz mazāk, tad ideāli jau būtu, ja to varētu arī gleznā, bet plakātā to var izdarīt daudz asāk. Tas ir tā kā tāds, nu, nu, tāds, plakāts ir tā kā tāds propagandas sauklis, tas ir tavas, tavas iekšējās propagandas sauklis. Un tajā pašā laikā arī plakāts ir kā tāda īsa, tagad tāds aforisms varētu būt, tagad tāda anekdote. Un, nu, tā. Tā, tāpēc man ir ļoti daudz plakāti, kas ir, nu, sociāli asi, un pietiekam, es domāju, kas mēģina atbildēt uz, uz tiem visiem mūsdienu tādiem mezgla jautājumiem. Nu, es domāju, ka pietiekošs skarps es esmu bijis visos, visos laikos, jo, nu, man tur ir plakāts ar ar ķieģeli un ar ordeni ķieģeļi, nu, savukārt ar ordeni ķieģeļi izskatā tādu tā kā zelta ordeni godzīmi, un tad vēl vēl ir bijuši, nu, vēl ir bijuši gails ar cirvi, ja, teiksim, vāra un un vāra pret kaut kādu radošu domu un tā tālāk. Tā kā tā nav. Vienkārši tagad pēdējā laikā ir bijušas daudz, dzīve ir ļoti daudz piespēlējusi to materiālu, nu, pret ko es esmu savos plakātos vērsies, ironizējis vai, vai bijis cinisks vai skarps vai, nu, tāds. Tā kā es domāju, ka vienādi vienkārši tagad man ir, par cik dators visu to, nu, plakātu mākslu, no vienas puses viņš ir degradējis, teiksim, to, varbūt to māksliniecisko pusi, bet no otras puses tu var dienā uztaisīt divus, trīs plakātus, ja? Bet tā es vecos laikos tur plakātu es gleznoju nedēļu vai, ne, vai pat ilgāk. Un tas ir savādāk, bet, nu, kas ir vērtīgāk, man, es jau uzskatu, ka tie gleznotie plakāti ir vērtīgāki.
jo šodien tādu plakātu var uztaisīt jebkurš. Tā kā kaut kādā mērā, nu, tas, man tas plakāts šodien ir hobijs, un, jo, nu, vienkārši es, tur es izsaku kaut savu sociālu, tā teiks, sociālu aktīvās domas. Bet sekot, es cenšos arī, kas notiek pasaulē. Vienkārši plakāts ir tagad pilnīgi pārveidojies un sakarā ar kompjūteru, nu, diezgan degradējies tādā ziņā, kad nu, rokdarbs netiek izmantots. Viss ir tā. Un, nu, un būtībā ir tā, ka gandrīz katrs var uzstādīt. Tagad galvenais ir ideja, nevis daudz izpildījums, bet laba ideja. Jo, nu, kas tad Instagramā arī tiek likti, mazi plakātiņi arī tie. Nu, tā kā tas viss ir druski tā sajūtas. Ja es būtu pilnīgi brīvs, tad es gribētu dzīvot nu, tādā, tā kā Breiviks, kurš ir tīrā istabā, bez nekā lieka, kuram ir viens dators, viens nu, iespēja, nu, kurš tiek barots, kurš tiek uzturēts, un kurš, nu, respektīvi ciet, respektīvi es vienmēr es domāju, pat ir tādiem cietuma apstākļiem, ka tu nekur netiec. Un kad, bet tu esi pilnīgi brīvs garīgi. Tā, ka tev nekas, net, ka tu tiec apsargāts. Ka tu esi apsargāts no jebkurām ietekmēm, un ka tu var izpaust savu garu pilnīgi brīvi. Tas ir vēl, nesen es klausījos arī vienu interviju tieši par cietumu, un kad cilvēks ir cietumā rakstījis, uzrakstījis grāmatu, un kā tas viss ir bijis, ka tad tie apstākļi bijuši viņam viss pateicīgākie. Nu, tādas absolūtas brīvības vispār nav, un ka brīvība cilvēku, pilnīgi brīvība cilvēku padara pa tuvin stipri, nu, tādam mērķim, no kā viņš it kā ir cēlies, ja. Un tāpēc jebkādi, nu, tā dzīve, tā iepriekšējā dzīve, teiksim, padomu laikā, nu, es viņu salīdzinu ar tādu diezgan striktu tādu klosteru dzīvi, kur bija ļoti augsti ideāli, ļoti, teiksim, slikti savukārt tie klosteru priekšnieki, kas tur, nu, tā un šitā, ja, bet tas viss bija diezgan, nu, diezgan reglamentēts, bet tas bija reglamentēts ar nu, ar iekšēju ideālu un ar cilvēka, nu, it kā bīdīšanu uz augšu. Nu, bīdīšanu uz augšu un ar tādiem, nu, humānisma, ar tādiem humānismu nu, ideāliem, tas cilvēks tik barots. Nu, otrs puses atkal tie līdzekļi šādi tad bija diezgan drakoniski, ja? Nu, lai to cilvēku turētu kaut kādos rāmjos. Un, ja mēs runājam tagad par cenzūru, atkal tā tīri no mākslinieckā viedokļa, ja? Nu, pats jau es arī esmu bijis mākslas padomēs, kas ir vistīrākā cenzūra. Nu, jo mākslas padomes locekļi skatās to mākslas darbu, kas viņiem tiek stādīts priekšā, un tad, nu, katrs izsaka savas domas, izvērtē, un tagad šodien teikt, nu, aplaužu spārnas tam māksliniekam, bet būtībā, nu, es atceros, kā tas notika ar, gan ar plakātiem, gan ar lietišķo grafiku un ar visu ko, tad mēs vienkārši, nu, par cik mēs bijām profesionāļi, tad mēs no tādu diletantismu atbrīvojām vidi, ja? Nu, to, jo tas sauklis bija, kad nu, pilsētas vidē ir jānokļūst labiem, profesionāli augstu līmeņu darbiem, teiksim, jābūt uz afišu stabiem, bet mēs to nespējām vienalga ar visām cenzūrām, ar visu mēs nespējām to veikt, bet nu, tas bija tā kā tāds mums ideāls tajos laikos.
Nu, un var jau vēl dziļāk, var jau bez šovam kinorežisori un tāpat Streičs, vai ne, viņi visi nu, stāsta, cik tas ir, kā viņi tur braukuši uz Maskavu un kā viņi tur ir raudājuši un nu, mocīti un tā tālāk. Un tā, jā, daļai viņi mocīti bez šovam, bet savukārt atkal daļai tepat uz vietas, ja bija mākslinieckā padoma, tad daudz ko, ko tas režisors varbūt vēlējās tā no lieku un tā tālāk, daudz kas tika augstā mākslinieckā līmenī pieslīpēts. Un izveidojās tiešām, nu, katra filma izveidojās kā tāds dārgakmens. Šodien mēs tādas filmas nevaram uztaisīt, jo tas mākslinieks, nu, viņš tā kā ir pamests viens un tad viņš sevi meklē un viņam nav trūks tā it kā padomdevēji. Viņš nav viņš ģēnijs. Es saprotu, ka var būt ģēnijs, kas var kaut ko radīt. Ja? Nu, tādam Bergmanim nav vajadzīga mākslinieckā padoma, vai ne? Antonioni nav vajadzīga mākslinieckā padoma, bet Streičam mākslinieckā padoma nāca pa labu. Ir vajadzīgi kaut kādi rāmi, kaut kas, nu, ir, jo, nu, tas ir tas pats tā vienkārši, ka tā ir dialektika, tā ir cilvēka attīstība nepārtraukt pretstatu, teikim, tādā cīņā, un, nu, cīņā ar, nu, tas tā kā, tas pats jau, ko mēs runājam, ka cīņā ar varu, teiksim, tā kā Don Kihots ar veidzirnavām un tā tālāk, nu, viss, nu, tā notiek attīstība. Tas būtu ideāls, ja es varētu nepārtraukti būt dialogā vai konfrontēties ar sabiedrību. Tas man tikai, nu, atrais, uzasina un ļoti daudz dod. Tā, es neesmu tas, kas var tāds viens vientuļš radīt, un tad es vispār neko nedaru, ja man nav ārēji stimula kaut kāda. Es neesmu tāds, nu, apsēsts, tā kā Van Goghs, gleznotājs, kurš, nu, no rīta līdz vakaram tur domā par mākslu un dzer absintu un tikai mākslu. Nē. Man ir vajadzīga publika, man ir vajadzīgi cienītāji, man ir vajadzīgi, nu, atkal nīdēji, kas man ienīst un kas man, nu, teiksim, varbūt pa maniem kaut kādiem politiskiem uzskatiem, nu, neieredz, bet tas piedod asumu. Nu, būt par scenogrāfu. Kāpēc man patīk būt par scenogrāfu? Tāpēc, ka man patīk kompānija, man patīk atrasties cilvēkos. Un, nu, un tas ir tas scenogrāfu darbs, ir nepārtraukt. Tu esi sadarbībā ar režisoru, tu esi sadarbībā ar kostīmu mākslinieku, un tu esi kaut kādā sadarbībā ar aktieriem, un visu laiku tu tā atrodies tādā savā sociumā nelielā. Un tie plusi. Kas manam raksturam bija tādi, nu, kas bija vajadzīgi. Bet no otras puses es nebiju pietiekoši, nu labi, nu dažas izrādes tur it kā bija labas un tā, bet scenogrāfam jābūt lielam diktatoram, nu jābūt ir, nu, tādai spēcīgai personībai, kas es neesmu, es nepārtraukti izēju uz kompromisiem un es esmu tāds, nu, izteikts, es gan horoskopiem neticu, bet izteikts svari, ja. Es, nu, jā, nu, tad tā līdzsvarosim, un ja tu saki tā, tad es piekrītu, un aizēju pa vieglāko ceļu, un scenogrāfā to nedrīkst. Piemēram, Blumbergs, viņš bija ļoti Ilmārs, viņš man bija tāds paraugs, ja, jo viņš, ja viņam bija mērķis, viņš uz to mērķi gāja, un kaut vai tur ir, nu, tur līķi vai kas tur, viss, nē, viņš savu realizēs. Es kaut kā to nespēju, un tāpēc man arī bieži vien tās scenogrāfijas tādas, nu, šur tur es redzu tādas paviršības, kas ir mana
manas tādas pārāk lielās tolerances rezultāts. Nu, Šerloks Holms tā bija tāda brīnišķīga apstākļa sakritība, jo muzika Raimonda Paula muzika, Jāņa Petera vārdi, ja, nu tie vēl šodien var tur Petera vārdus nu, atcerēties, ka par naftu un tā bija, viņi bija šausmīgi aktuāli un muzika bija vienkārši ģeniāla. Es domāju, ka tas uzvedums viņi varētu pārdot kaut kur tieši tādā veidā, kāds viņš bija, viņi varētu pārdot pasaulē. Jo gan kostīmi, gan scenogrāfija tur nemaz, nu, es sevi tik augstu tur nevērtēju, bet nu viss kopā un mēs tā radošā brigāde, nu tas bija tas darbs pie Sherlock Holmes, nu tas bija, es to varu salīdzināt tādu, nu, putojošu šampaniešu kausu, nu kad, nu tur, jā, nu tas bija viens, nu tā kā, nu viens prieks tāds. Ir lietas, kas man ir tuvas, bet ir lietas, kur es redzu, ka tā ir tāda blefošana. Tur ir ļoti daudz, nu, tā tukšs blefs iekšā visā tajā. Nu, vienkārši viss tā māksla, kas balstās uz tādiem projektiem un tā tālāk. Un tad pēc tam, nu, tā, zināmā mērā tas ir teātris, bet... Es pieņemu arī tādu, nu, ja tas ir ļoti asprātīgs risinājums un, teiksim, asprātīga kāda, nu, performance un tādu, nu, kuru es saprotu, kur ir man tu, manām domām tu, tad to es pieņemu. Savukārt, pret to, ko es atkal nesaprotu, pret to es diezgan tāds, nu, es jau ticu, ka tad, nu, diezgan konservatīvs, un to es kaut kā, nu, nemaz, nu, kā neievēroju, negribu, nu, nevēlos iedziļināties. Bet... Nu, viss iet it kā pa tādu, tomēr viss tā ir tāda kaut kāda dialektiska spirāla. Un, nu, bez šovam, ka tas mūsdienu tās tehnikas progress un tā drausmīgā informācijas, nu, miskaste, kas kurā mēs atrodamies, tā uzspiež savu zīmogu. Bet, nu, it kā jau no vienas puses, nu, Maļēvičs jau ar savu melo kvadrātu, nu, viņš... Viss izdarīja, nu, tad arī vajadzēja tā kā daudz kam beigties, bet, nu, nebeidzās. Nu, tā, nu, viss kaut kā turpinās. Tas bija jauns, slavenais režisors Hermans bija jauns un atgriezās no Amerikas, un tā kā drusku ar aplaustiem spārniem, vēl viņš nebija sevi īsti parādīs un pierādīs, tad es lasīju viņu intervijā, nu, kad kapitālismam ar kultūru nav nekā kopīga, ka tie viņi tikai pacieš viens otru, to es kaut kur izrakstīju un pat es domāju uztaisīt tādu lielu plakātu, nu, tāda doma man bija. Un kaut kur bez šām, ka viņam taisnība, kad, nu, ja māksla pārvēršās pa preci un nu, tikai mākslinieks ir spiests domāt par, nu, mākslas darbu pārdošanu un tā tālāk, un ja viņam vēl no tā vien ir jāizdzīvot, tad viņš spiests ir gleznot to, ko viņš nemaz negrib. Ideālā jau būtu tā kā, nu, būtībā tā bija tad, kad es biju jauns, ka es biju jauni, es atceros, tā es biju pirmo savu personālu izstādi. Es absolūti nedomāju par, nu, par to, vai man kaut ko pirks vai nepirks. Es gleznoju viss, ko es gribēju. Tie savukārt, kas gribēja, nu, nopelnīt vairāk, tie nevis bija spiesti, bet tie paši, nu, izvēlējās tās tēmas, tur gleznoja vai nu Ļeņinu, vai gleznoja strēlniekus sarkanos bez šaubam un tā. Un
Tā bija tā laika komercmāksla. Nu, tīri komercmāksla, jo to varēja pelnīt naudu. Tā kā es gleznoju seriāli, nu tā, man tur kāds privāts varbūt nopirka un kaut ko. Bet savukārt, tad jau viss tas atkal sabalansējās, jo tas valsts finansējums jau bija liels. Tā kā man bija nepārtraukt pasūtījumi līgumi ar plakātiem, un viss man labākie plakāti bijuši līguma darbi ar valsti. Un tāpat, par cik es vēl strādāju teātrī, tad piedalījos arī kaut kādu vēl grafikas izstādēs un piedalījos glezniecības izstādēs, tad kopā es varēju tīri, nu, ka man nebija nekas jādara tāds. Liekas, es varēju tīri nopelnīt, nu, sev pilnīgi pietiekoši. Savukārt, vēl bija trešais veids, kā pelnīt naudu, ja tu negribēji nodoties tai, nu, teiksim, angažēties politikā, ja, slavēt partiju un valdību, tad tu varēji iet uz kombinātu mākslu, kur akal tur bija, tā bija vesela joma, tie braukāji, un tas, ko es teicu, ka mēs uz Sibīri arī gribējām, tur tās hidroelektrostacijas, tie taisīja metro stacijas, tie taisīja visādas interjēras, kultūras pilīm, pa visiem, pa vienu sastāvdaļu zemeslodes, tā kā, nu, tur tās iespējas bija ļoti lielas. No otras puses atkal, jā, nu, tu nevarēji nekur braukt, tu nevarēji nekur ceļot. Bet tas lielākais paradoks, nu jā, es be šom to iekārtu ienīdu, un man ir vēl piezīmes un tā tālāk, nu, es bez maz ar ieročiem rokās gribēju cīnīties un tā. Bet, kad es, nu, tagad padomāju, nu, tie lielākie argumenti man bija tādi, nu, mans vectēvs tur ir bijis Londonas Nacionālā galerijā, Prado muzejā un tā tālāk. Es esmu bijis tikai Ermitāžā vai tur Krievu muzejā un tā. Bet izrādās, pie visas brīvības līdz šodienai, es neesmu bijis ne Prado, ne Londonā, ne Parīzē, tas ir Parīzē es esmu bijis, Londonā bijis, bet uz muzejiem es neesmu gājis. Parīzē es biju priecīgs, kad es biju tur 1., 2., 3. maijā, tur bija viens plakāta pasākums, un Luvrs bija ciet. Un tad, kad gāju ar to sēt, es, nu, priecājos, ka viņš ir ciet. Tā kā visu dzīvi viņi tāda ļoti paradoks pilna. Mākslinieku loma sabiedrībā ir absolūti kritusies, bet viņi jau ir kritusies, to jau Marks aprakstīja buržuāziskā sabiedrībā, kad buržuāzija norauda no mākslinieka, tas jau notika jau pagājušajā gadsimtā, kad norauda no mākslinieka to svētu moreolu, kas viņam bija. Un no visām šīm, no mākslinieka, no rakstnieka, ja, kad viņi padarīja viņus par naudas, nu, par preču pārdevējiem. Nu, līdz šim viņi bija tādi, nu, Leonardo, Michelangelo un tā tālāk. Nu, visi tie bija tomēr, nu, kaut arī viņi tur strādāja pāvestam, bet viņi bija, nu, tādi sabiedrības, nu, pilāri, ja, bet buržuāzija, sākot ar 19. gadsimtu, 20. gadsimtu sākumu, visu to padarīja pa savu īpašumu, pa preci, pirkt, pārdot. Nu tā, un tā tas mākslinieks, un tad vienkārši tad bija viens brīdis atkal, kad mākslinieki, teiksim, bija, nu, tas mans jaunības laiks, jā, kad mākslinieki atkal bija, pēkšņi, nu, jo viņi bija tā kā varas. Nu, viņi arī bija tā kā pāvesta kalpi, ja, savā ziņā, un viņi bija tādi starpnieki, ideoloģiski kaut kādi starpnieki starp tautu un varu. Tas ir arī viss interesanti. Savukārt, es atceros, kad mēs tur sūdzējāmies, vai cik slikti, ka gribās kaut kur, nu, dzīvot citur, dzīvot, teiksim, ārzemēs, un tā, tad Boris Bērziņš teica, nedomājiet, ka pie citu pāvesti jūs gleznosiet labāk. Uh,
nu jā, es izvēlētos, vispirms es izvēlētos ar tiem cilvēkiem, ar kuriem es neesmu paspējis daudz ko izrunāt. Tas ir ar savu veco tēvu, jo es vēl biju pārāk jauns, kad viņš jau aizgāja. Un viņam bija tiešām ļoti bagāta dzīves pieredze, mākslas pieredze un tā, un viss, ko viņš stāstīja. Tāpat arī ar savu tēvu, daudz ko es aktieru, arī daudz ko neesmu izrunājis. Tie ir tādi, nu, prioritāri. Bet savukārt no tādiem, no māksliniekiem, nu, tur būtu ļoti daudz tādu mākslinieku, tāpat arī nu, kaut vai, ja mēs runājam, nu, tas pats, man visu laiku ir noslēpums, tas pats, nu, René Magritte, jā, es ar viņu arī gribētu parunāties, jo visa viņa dzīve un visa viņa, teiksim, tie darba tulkojumi, kaut arī ļoti vienkārši it kā tie, bet tur ir ļoti dziļas lietas. Īstenībā patiesu kaifu tiešām sagādā process. Viss tas process, kas saistīts ir ar pat ar rutīnu, jo tā rutīna arī kaut ko, nu, dod tādu, nu, tādu pašapziņu, ka tu spēji kaut ko izdarīt, jo tas rezultāts nevienmēr, labi, tev ir pagājis ļoti brīnišķīgā rutīnā, tā diena, ja, nu, tu esi gleznojis un tu esi mācējis tur sajaukt tur to stoņus un tā, bet beigās, kad tu apsties to visu to bildu, nu nav, kaut kas nav. Un tad ir tas otrs, moments ir tas mistiskais moments, ko es līdz šai dienai neesmu sapratis, kāpēc pēkšņi kaut kāds toņa salikums vai kaut kas pēkšņi izdodās un tas ir tas, kas sēž un nu, kas, nu, kā mākslinieks saka, ka sēž, tur tās krāsas sēž, jā, bet, nu, viņas jau nesēž, bet, nu, viņas tur ir uzgleznotas. Un es esmu no tiem, kas nespēja, kas pie tā diezgan lielās mokās nonāk. Bet es zinu, nu, jo man ir tādi arī plakāti un gleznas, kurām, teiksim, es vienu fonu vai vienu detaļu pārgleznoju tur 10 vai 12 reizes un nav. Bet man ir bijuši tādi, nu, kolēģi daži, ja, un tādi pieredzi, kas spēj to, nu, kas jau uzreiz spēja, teiksim, salikt tās krāsas, un, nu, kam tas ir tā kā dieva dots. Man tas nav dieva dots, es pie tā eju ar mokām. Tas ir raksturīgi, jā, tas man ir raksturīgi, bet tās ir tādas, zināmas, varbūt iespaidu asociācijas, kas nāk caur teātri, kas nāk caur kino, kas nāk caur dažādiem maniem, nu, teiksim, tiem mīlētiem meistariem, jo, kā jau es teicu, es esmu nepārtraukti zadis no daudziem, ja? Bet nu, tas atkal es uzskatu, ka mākslinieks tikai tā vien veidojās, jo cilvēks nedzīvo melnā tumsā un cilvēks nedzīvo slēgtā telpā. Un tāpēc, ja mēs paskatāmies, piemēram, tos pašus sirreālistus, ja, nu es esmu arī, tomēr es esmu sirreālists, es neesmu realists. Nu, es vienkārši esmu realists tādā ziņā, ka tas mans, nu, glezniecības paņēmiens ir ļoti realistisks, un tās formas, es gribu formas realistiski attēlot, bet šie priekšmetu salikumi, un tie visi tie veidojās fantastiski un, nu, sirreālistiski. Un te ir tās ietekmes no dažādiem plakātistiem, no René Magritte varbūt, jā, jo viņam arī ir dažādas tās kombinācijas. Un būtībā tās kombinācijas jau var atrast ne tikai mākslā tāda veida kombinācijas, arī ir
kaut vai literatūrā, kaut vai latviešu tautas dziesmās, un visur, visur ir tā, kaut kas līdzīgs. Tas ir... Tas viss noved pie tāda metaforiska izteiksmes, pie tāda metaforiska izteiksmes paņēmiena. Nu, kur negaidītas lietas saliekot kopā, tev veidojās jauna nozīme. Ideālā diena būtu, ja es varētu jau no rīta paņemt savus mazās pindzelītes un sākt gleznot, bet baigi grūti to ir izdarīt. Nu, traucē tomēr ikdiena. Ikdiena daudz, kas man traucē jebkas. Nu, saprotiet, redziet, te uzkrājušās ir dokumenti, grāmatas, viss. Nu, viss it kā, un tas viss aizņem laiku, un tad viss tev taču ir jāskatās datorā, jāapskatās, vai tev kaut kādas vēstules muļķīgas nav, bet nu, tur neviens tev neraksta, tev raksta tikai reklāmas. Ja? Un tad vēl kaut kas tāds, un tad tur televīzija, tad tur YouTube tev jāpārbauda visas tās tēmas, kas tev interesē. Un tu apskaties, ka nu jau ir 4 dienā, un tad tā tev vajadzētu tā kā drusciņ pagulēt, jo tu esi baigi agri cēlies, jau sunci 6 iebijis jāizved, un tā, tad tu paguli drusciņ, un tad kad tu vajadzētu, tad tev vajadzētu vakariņus tā kā iest, un tad tev vajadzētu iedzert vakaru kokteili, un tā viss atkal līdz nākošajai dienai. Tehnikas progress drausmīgi nogalina cilvēka, nu, mūža, vien atņem no cilvēka reāli šausmīgi lielu mūža daļu. Tas ir, nu, to pat mēs neapzināmies, kas notiek, jo tā reālā dzīve, kas tev pieder pašam un tikai tā, kas ir saistīta ar tavu domāšanu, tā tev sāk palikt arvien mazāk. Viss tas pārējais, kā viss tas ar mūziku, ar kompaktdiskiem un ar, nu, tā kā es padomu laikā, ar ko es sāku aizrauties un kur man aizgāja visa nauda aizgāja pērkot skaņplates. Kaut kādas, ko es šodien uzskatu, ka tas ir bijis pilnīgi lieki un, nu, kaut kāds muļķīgs tur roku muzikants un tā tālāk sekodams, visam tam izdodams 50 rubļu pa katru plati un krādams tās platas un tā tālāk un tā tālāk. Pēc tam tas viss ir, pēc tam bija kompaktdiski, tad tu pirki tos kompaktdiskus, pa starpu bija kasetes, tad tu pirki kasetes, tas viss aizņem laiku, aizņem, jo tev bija jāpelna naudu priekš tām kasetēm, un tad tā naudas pelnīšana ir daļa no tavas dzīves, pēc tam nāca video ēra, tad tev bija jāskatās video, kas tev absolūti neko nedeva īstenībā, pēc tam nāca pēc video kasetēm atkal tās tika mestas ārā, tad nāca diski, video diski. Tagad jau viss ir atkal fleškās, tagad viss ir cietajos diskos. Nu, viss tas, bet viss tās ir, kad tu tā paskaties, tās viss ir absolūtas muļķības. Nu, tad šie tie jautājumi nosauc 3 mīļākos rakstniekus, ja nosauc 3 vai tādus, uz kuriem nekad es nevaru atbildēt, uz kuriem man būtu jādomā vismaz nedēļa un pašam jāanalizē tā visa savu iekšējā pasaule un iekšējā, jo būtībā es esmu tādā haosā, nepārtrauktā haosā, un es arī esmu tādā haosā arī dažādu lietu vizuālu un nevizuālu un filozofisku, nefilozofisku parādību rezultātā viss man tie darbi radušies. Tāpēc tās laika zīmes, tas ir diezgan vienkāršs nosaukums, bet tas atspoguļo to, ka viss, kas man ir veidojis un viss, ko es savukārt esmu darījis, viss tās ir laika zīmes.
katrs ir savu laika zīmi, šis līnijāls ir laika zīme. Laika zīme ir te, piemēram, te man ir nu, kaut kādas tur biedra naudas iemaksas, kas savukārt atspoguļo nu, man ienākumu līmeni, tad te ir kaut kāds restorāna rēķins. Ja? Tas viss man ir vienlīdz svarīgs. Fotogrāfija jau tas, tajā laikā man bija kaut kāds zināms tāds informācijas meklēšanas avots, nu, tā kā piezīme blociņš vai skiču klāde. Nu, un tad no tādas skiču klādes tas vairāk pārvērtās pa tādu jau savdabīgu, nu, tādu, var teikt, mākslas virzienu, kur es mēģināju jau, nu, ja man iepatikās kāda bilde, tad es mēģināju tā kompozīciju, tad es mēģināju tur arī ielikt kaut kādu ideju un teiksim, parādīt to apstākļu tādu idejisko ievirzi. Un noskaņa, ne jau ievirzi, bet noskaņa. Un bieži vien, nu, fotografēju arī tādas, nu, tīri vizuāli, kas man patika, faktūras, arhitektoniskas kaut kādas vietas un beigās jau ir tā, kad šie attēli, tagad viņiem jau nāk klāt vēl kaut kāda trešā dimensija, tā laika dimensija, un ka viņi iegūst atkal pavisam citu skanējumu. Un tagad es sāku nožēlot, kad nu, es tik ļoti maz fotografēju, jo vajadzēja vairāk fotografēt.